Labvakar visiem. Tā, Huberts teica, drīkst gan dzējuļus runāt, gan humorus plēst, gan arī dziedāt, un tad es šoreiz netipiski sevis. Es noklausījos tādu humoru un atklāt sakot smējos veselu vakaru. Māsiņa Dacīte, man ir tik slikti, māsiņa, tik slikti. Nu, ko tu runā, taču vienmēr viss beidzas labi. Vai, man ir tik slikti. Tātad tas nav beigas. Nu, tā kaut kā man likās ļoti forši spēlēs. Tā, bet dzīvulis ir šāds par grābekļiem, jo manā dzīvē ir ik pa laikam kaut kādas tādas situācijas, ka sanāk tā, eju, gribu būt dikti laba un akus grābekļi visu papieri. Kaut kā tā. Dzīvulis sekojoši, lai dzīvo grābekļi un kāti, un katrs pierē iesists puns. No tā top gaišāki mums prāti, starp acīm kvēlo īsta guns. Un ja vēl komplektā ar vēju pa smadzenēm tā nosērfo, ka skaidrs kļūst, kurp tagad eju un smejos, gluži ne par ko. Lai dzīvo grābekļi, kas māca un visu laipni paskaidro, pirms nākamā ir jāsavācas, jo blieziens tīri tā neko. Starp dienu, vakaru un nakti ir brīdis mirkļiem laimīgiem, jo Dievs tur augšā piesīt takti un spēlējas ar grābekļiem. Dziesmu šī sarakstīta pirms 18 gadiem apmēram. Pats kolēģis šlāgeru aptaujā kādreiz. Tas bija ļoti sen, man tā liekas. Dziesmas nosaukums vienu mazu gabaliņu laimes. Jā. Šo man atsūtīja tātad laukšas, gan vārds, gan mūzika sen jau.